Labdien, cienījamie sporta centra skatītāji! Atrodamies Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc pavisam īsa brīža sāksies spēle, kurā floorball klubs kurši uzņems viesu komandu. Viesu komanda ir Ķekava. Šajā mačā varbūt nav pamata runāt par Ķekavas komandas milzīgu pārsvaru, bet komanda, tieši viesu komanda lielākoties ir ar bumbu griezītas. Šis sezonas virslīgas pirmo vārtu autors metiens un vārti! Rezultātu 4. Minūtē atklāja Liepājnieki, kuri pierāda, ka nav jākontrolē daudz bumba, lai izcelties ar precīzi metienu. Un Mārtiņš Puķī, tas bija 21. Numurs. Uzbrukumā dodas Liepāja, bet atspēlē nesekmīgi. Metiens, Jansona metiens no uzbrukuma kreisās malas. Vogals iespēlē vārtu priekšā un sanāca, teiksim, tā bīstama epizode. Vēl vienī vārti Liepājas komandai. Aniņš ir šo vārtu autors. Arvis Aniņš panāk 2-0. Pārspējot Akselu Vairogu 16. Minūtē. Buš piespēlē Āniņam. Jansons labā tempā. Cenšs izkārtot sev metienu. Metiņš, bet bumba garām vārtiem pret bortiem. Edgars Rimarenko to cenšs nogādāt uzbrukumā. To viņš arī izdara un gūst vārtus! Jā, nemaldos, numurs 26. Liepājas komandai. Pagājuši tikai 2,5 minūtes šajā otrajā periodā. Tad mēs varam secināt, ka nevis Ķekava samazināja rezultātu starpību. Bet kurši palielināja līdz 3-0 un tagad atkal ir divu vārtu starpību starp abām komandām, jo Ķekava viens vārts tomēr atgūst. No aizsaga, neredzēja Rimarenko. Šī kamera lieliski mums parāda to, ka neko neredzēja Rimarenko. Turpina cīnīties Jansons. Ātri atgūst bumbu! Nopelnā vēl vienu rezultatīvitātes punktu. Piespēlē viņš 93. Numuram Reinim Melgailim un rezultāts kļūst 2-3, raugoties no Ķekavas komandas pozīcijām, nepaspēja pārvietoties vārtos. Jā, fiziski nospēlē atņemot bumbu, iespējams, ka tieši šajā elementā. Griezīts piespēlē un Imbovits, un tomēr gūst vārtus Griezītis! Griezīšana klamera nopelniem atjauno Liepājas komanda divu vārtu pārsvaru, 4-2. Plus 2 Liepājniekiem bija arī pēc pirmā perioda, panāca plus 3, tad Ķekava pietuvojas līdz vienu vārtu deficītam, nu Ķekavnieki ļūdījies. Principā ievadot uzbrukumu šeit Plamers. Šodien Latvijas floorbola virslīgā vēl divas spēles, un viena no tām sāksies jau pavisam drīz, pulkstens 18.00. Un kamēr es centos pieteikt nākamo maču, tikmēr kurš Ķekava. Ķekavas komanda vēlreiz samazinājas rezultātu starpību līdz minimumam. Ja nemaldos, tad Henrijs Uzraugs gan sāka, gan noslēdz šo uzbrukumu. No savas zonas tieši tā, uzraugs un uzlauza pretinieku aizsardzību. Pārvēst to tablo. Kļūdās Liepājnieki un jau neišķirts Jansonam lūko nozīmē kļūda savā aizsardzības zonā. Rupjākā kļūda Liepājnieku izpildījumā gados jauniem spēlētājiem. Tas var būt raksturīgi, protams, ar to var izskaidrot diezgan loģiski. Atspēlē atpakaļam Ošam Ervicam. Aktīvi presingo Ķekavnieku un savu panāk. Ojā! Un Bunka pirmoreiz šajā spēlē izvirza vadībā viesu komandu.
Piektos vārtus gūst Ķekavnieki ļoti īsā brīdī. Zem pārlikņa raida bumbu. Eidžus Bunka. Klamers tiek līdz vārtiem un bulīti viņš nopelnā. Tiesības uz bulīti, precīzāk sakot, tāli Rimarenko piespēle, Klamers. Jo viss Ķekavs komanda ir nostājusies. Atbalstot Akselim Bovicu, tas gan nepalīdz šis emocionālais atbalsts. Un Toms Akmeņlauks, nu, šķietam ir vienkārši augstasmīgi izpilda soda metienu. Jo skaidrs, ka aktivitāte uzbrukumā bieži vien iet roku rokā ar diezgan cauru aizsardzību. Kamēr es spriežu par to, es gribētu teikt, ka Liepājas komanda centās spēlēt droši savā aizsardzības zonā, tomēr Ķekavnieki, nu, fantastisks metiens, ļoti labs. Bet, nu, skatās, ka Akmeņlauka līmeņa spēlētājs var atļauties uzņemties inicitīvu. Tikmēr Ķekavā panāk plus 2 pirmoreiz šajā mačā. Un piesakās tā mazliet pirmie skaļie vārdi par to, ka komanda grib uzvarēt. Skaidrs, ka Ķekavs viņi brauc uz Liepāju. Uzbrukums drusku ātrāks nekā ierasts. Bumba pie Rimarenko vārtiem. Bumba Rimarenko vārtos. Kādā veidā Jansons atkal to izdara. Nu, Klās Jansons. Īstens savas komandas līderis. O jā! O jā! Ar šedevru! Nu, šķita, ka tā varētu būt. Neredzējis īsto epizodu, bija man priekšā. Dažādi spēlētāji ar fintu. Ieliek bumbu vārtos Jansons. Bet tiek tas bumbiņu līdz vārtiem. Pretos braukums Ķekavai. Un brīvos zonas aizsardzībā. Liepājnieku aizsardzībā viesi izmanto. Panāk jau 9-5. Un Ķekavnieku pieteikums uzvarai vēl skaļāks. Nebija argumentu uzbrukumā Liepājas floorball klubam kuršim. Savukārt Ķekava iemeta 4 bezatbildes vārtus un izcīnīja šīs sezonas savu otro uzvaru.